Labdien! Došos šodien pamēģināt nopirkt pusdienas kebabnīcā, kur faktiski strādā studenti no citām valstīm. Un es gribu redzēt, kā tur ir ar higienas prasību ievērošanu, un vai arī šie studenti runā latviešu valodā, ka tās ir pieņemts Latvijā, apkalpojošā sfērā runāt latviski. Labdien! Kas jums tajā doneru boksā ir? Ne, kas tur iekšā ir? Ne, es domāju, kas tur frī kartupeļa arī nāk viņa? Gaļā. Ai, nē, man to kastīti vajadzēja. Free gala, ja? Nē, es laikam to augšā. Do you speak just English? No Latvian? No. To kebabu augšā, lielā. Lielop, ja? Not the box, I need a kebab with lielo. No, you don't speak Latvian? For a long time you are in Latvia? 1 year. 1 year? Oh, it's very bad. But you are 1 year living in Latvia and you don't speak any Latvian. Yes, it's bad. Way to study. Okay. When you will learn Latvian and you will speak Subject, language. You're from India or something? India? You must study Latvian. Nopirku kebabu un kolu. Protams, latviešu valodā tas bija gandrīz neiespējami izskaidroties, un tāpēc es runāju angļu valodā, jo izrādās šis ir students, kurš Latvijā taisās pavadīt kaut kādus 3 gadus, kurš tepat studē kaut kur netālu. Latviešu valodu viņš nemāk, kaut arī gadi Latvijā. Un apkalpojošā sfērā tas nav pieņemams. Es noskatījos, ka šī ēstuve bija salīdzinoši tīra, bet ļoti liela nianses, ka tad gan naudu ņem ar tiem pašiem cimdiem, ar ko pako ēdienu un ar ko pieskarās ēdienu.